Jūs taču zināt to, ka Tour de France ir piedalījušies latvieši, bet vai latvieši ir piedalījušies mountain bike sacensībās tieši tāda paša līmeņa kā Tour de France? Čau, Māri! Čau, čau! Kur jūs bijāt? Ko jūs darījāt? Kāpēc jūs tur bijāt? Mēs bijām Dienvidāfrikā, Cape Townā. Mēs tur bijām uz pasaules smagāko, grūtāko, prestižākajām sacensībām, kas kotējās pasaulē. Patīkamā ziņa, pēc uzbrauciena būs arī nobrauciena. Baigi neparsējām lejā, skaties, bet baigi daudz pāris strādi. Kopā bija 680 komandas. Komandā ir divi dalībnieki. Kopā pa 8 dienām mēs nobraucām 624 km. Mēs bijām 6 stundas lielākajās trasē. Tie bija 111 km. Nu, ja tā brauc ar riteni, vai tad kaut kas īpaši jāmāk, Māri? To mēs redzēsim mežā. Tātad ko? Mežā iekšā? Mežā iekšā. Zini, kas man bail, va tīri pa tām bremzēšanām, jo nevar tā. Prātīgi, nē, nenoliktīs. Tikai pa to runai. Piebremzē un viss būs labi. Un kāds temps vispār ir, kas sacensībās kapā, nu, uz kilometru stundā? Āfrikā bija mums 19 komats ar kaut ko kilometru stundā, ja? Latvijā, nu, jau ir savādāk, tur jau 24, ja? 25 kilometru stundā. Māri, cik tā maksā šitāds ritens? Laba līmeņa ritens maksā. Nu, labas vidējas mašīnas vērtībā. Tas ir... Un tas, kur es braucu, tas jau tāds normāls autiņš ir? Tu brauc ar jau normālu autiņu, jā. Paskat, kā aizgāja. Un teica, ka vēl nemāk ritenī braukt. Netiek līdzi. Nu, jā. Bet vienīga atšķirība, zini kāda? Pēc pāris kilometriem situāciju maiņa. Nu, un pakaļ arī tīgi jāpieradina. Dibens ir jānorūda. Wow! Bišķiņ ir ko, ne? Jū. Wow! Ej, cirst! Fū! Nākamgad varēs man par partneri uz Epiku braukt. Jā. Dvielt padot, jā? Es vairāk šeit pa Zilien kalniem maucu. Un es garus gabalus braucu parasti ar šosejnieku. Jā. Nu tā, ka 200 plus, nu tā, ar šosejnieku kapā, nu šitos satencībās tā kā piedalos. Nu es te braukšu uz bremzēm, dzirdi? Te braucu uz bremzēm, jā. Te pieturi bremzītes. Jāuzmanās no saknēm, slidenes tagad ir mitrā laikā, viņas var izslīdēt. Jā. Ļoti prātīgi. Un teiksim, mačos pa šitā trasi jūs ejat koksā, jā? Jā, mēs ejam tādā labā tempiņā. Protams, sākumā jau tu... Ja tu zini plus mīnus, ka tev būs distance, ja tur 100 km, pirmās stundas tu vispār tā kā apradini sevi ap to, ja? Un pēc tam jau tu mauc, tad jau tu ir lecieni, džampi, tu jau vei tajās virāžās iekšā, tā ka ritenes jau guldi iekšā, nu tā, ka tev aiziet tas viss. Tempo! Jāmauc ar ričku, praktiski ar ričku ir jādzīvo, jāguļ. Tev, teiksim, jūs mačos un kapājat, ir vismaz laiciņš uzmirst tāds kādam dabas skatām? Tūlīt nobrauks pa tiltiņu, brausim pa kreisi gar karjeru, tā pastāstīšu. Opa, labi kā tā! Redzat, neuzmanība noved pie gandrīz kritiena, koncentrācija. Man ir citi draugi bijuši tādi, viņi brauc, viņi saka, tu redzēji, kāds bija ezers? Es saku, bļāviens. Sorry, vecīti, neredzēju vispār neko. Tu koncentrējies tai takai, ja, tam ceļam. Ir sevišķi, piņemsim, tādā Āfrikā, tur ir tie... Tu brauc gar klinti, ja, tur lejā aiziet serpentīns. Tev nav laika skatīties, tu koncentrējies uz to taku un domā, ka, nu, lai tev nekas nenotiktu un tu nobrauktu. Vitīgi strjomna, ka nejaliek kokā. Tad klausies, edzi, ģimene var nopirkt mountain bike sev. Nav jau jāpērk uzreiz tik dārgs. Nē. Un mierīgi var atbraukt un izbraukāties kalnus lejas. Pietri bremzītes un tikai slidinies lejā. Jā, malac, ir labi. Baigi lēni izskatās. Wow, ej, tu galīgi, ej! Nu, brauc taču lejā! Kurš? Nu, klausies, visbailīgāk ir reāli braukt lejā. Tad, kad tu brauc, ka tev pakaļ ir augstāk pa galvu, man tīri cilvēkam, kurš nav tā kā riteņbraucējs, uzreiz ir tāds kā iekšējais bloķis, ka liekas, ka tūlīt pārmetīsies pāri. Tā ir, jā. Tā ir, un nobraucienos arī īstenībā visvairāk arī nogurst. Kā tam ar to mēs arī var uztrenēt? Jāiet tā kā uz kalnu un jābrauc augšā lejā, jā? Jā, protams, jākačās skills braucot
ārā, dabā. Primārās lietas, protams, var tur zālē darīt, tur uz tā pusapļa, tur trenēt balansu, tur svārus tur turēt, tur cilāt, ja. Nu, bet tas nav tas. Bet tas nav tas, jā. Pats lielākais pluss, ko es saskatu vispār ritiņbraukšanā, neprofesionālā veidā, ja, tā ir veselība. Tu, īstenībā, tu esi svaigā gaisā, tu minies, tu var uzaist kūciņu, vairāk kūciņas, jā, jo tu tās nodedzini pēc tām minoties. Ko mēs galvenais trenējam? Sirdi. Jā. Ritens trenē sirdi. Jā, un tas ir tas pats labākais iegums, ka tev ir veselība. Īstenībā pēc ritiņbraukšanas es varu just to, ka man ir uzlabojusies, īstenībā viss ir uzlabojies, ja? Fiziskā forma, tur ir liekais svars ir nost, nu tā, ka es pats jūtos komfortabli. Mm. Tas ir pats mans, tas ir man lielākais iegūmums. Mina!